tev būs ļoti daudz jāmaksā man. Bet man ir viena ideja. Tu vari man nemaksāt, bet tev jāsataisa džipu un aizved mani kādā ekskursijā. Ja šī arī būtu īstā nauda. Sākumam, protams, šis noderētu, bet ar to mums vēl nepietiks. O, Rodī, es jūtu, ka tikšu pie naudiņas, bet šo naudiņu tu vari paturēt sev. Ieliec maciņā, mums noteikti noderēs degvielai, ja mēs kaut kur tālu brauksim. Mani ņemsiet līdzi? Nu, met, pastīsimies. Nu, Lotiņ, diemžēl tu ekskursijā šoreiz netiec. Rodi, meitenes nekur nebrauc. Gatavojies ceļojumam. Tas ir neticami, bet tiešām mūsu sapnis piepildījās, un kopā ar Rodrigo aizbraucām lielajā piedzīvojumā uz Albānijas kalniem. Kā mums tur veicās, jūs redzēsiet nākamajās sērijās, bet ceļš līdz šīs sapņa īstenošanai nebija nemaz tik viegls. Un šis noteikti ir mūsu dārgākais projekts, kāds ir bijis līdz šim, bet visu pēc kārtas. Nu ko, esam nobrieduši ļoti interesantam, ļoti aizraujošam un nesevišķi lētam projektam. Vasaras beigās dosimies uz Albāniju, bet ar Lariju esam tikuši pie viena amerikāņu auto, un tas ir Dodge Ram. Nu, lai tas viss piedzīvojums būtu interesantāks un aizraujošāks, mēs paņēmām višķiņu palietotu un savedīsim viņu kā konfekti. Sākām mēs ar to, ka nojaucām kuzavu nost, tiks noņemta arī kabīna nost, apstrādāt ar smilšu strūko rāmis, izpūsts, apstrādāts, sagatavots pilnībā. Tiks nomainītas visas nesošās daļas, bremžu suporti, bremžu diski, eļas tiltos, eļas degvielas sistēmā būs filtri nomainīti, eļas dzinējā. Jūs ticiet, ka mēs 2 mēnešu laikā to paspēsim izdarīt? Es ceru, ka uz Albāniju mēs nebrauksim un nebūs jāsēž uz tādas kastes. Arī varbūt var izstāstīt tagad. Kopš pēdējās reizes, kad bijām, tad ir nokrāsots rāmis, ir noņemts izpūtējs, ir jau šeit iedzīts, ir priekš izārdīta. Tūlīt nākamais tātad sliekšņi tiks nozāģēti un likt jauni metināti. Jā, tiks mainīti jauni sliekšņi. Tiks rītā nomainīta pilnībā visa uzkarā aizmugurējā. Tiks sākts mainīts uzreiz arī bremžu diski, bremžu kluči, bremžu šļaukas. Būs jauns gāzes balons ar jaunu reduktoru. Kā tev liekas, mēnesis pietiksies? Es domāju, nav jau variantu. Variantu nav. Nav variantu. Jo tuvāk tuvosies tas mēneša beigas, jo ilgāks darba laiks sāksies. Un šeit ir sagatavota visa rītošā daļa, lai mēs rītā liktu virsū. Tad šeit ir sagatavots jau likšanai lukturrāmis, kur ir jauns radiators jau stāv sagatavots. Un šīs ir tās riepas, ko es jums teicu, ar kurām mēs brauksim pa kalniem. Tie, kas regulāri skatās mūsu raidījumus, jau zina, ka mums nevienmēr viss notiek pēc plāna. Tā arī šajā reizē. Auto bija jābūt gatavībā jau pirms nedēļas, bet mums ir palikušas 10 stundas līdz izbraukšanai, un vēl tiek pievilkts beidzamās skrūvītes, un auto kravas kastē tiek gan ieliktas, gan izņemtas, gan arī samainītas dažādas lietas, kas var būt noderīgas kalnos. Tikai dažas stundas pirms izbraukšanas auto ir savas kārtībā, tā vismaz gribās cerēt. Varam doties atvadīties no saviem mīļajiem, iebraukt vēl ciemos pie Dobels atbalstītājiem Tenapors, iebraukt viršu uzpildes stācijā, piepildīt bākas un paņemt līdzi viņu gardo kafiju. Un esam gatavi doties savā lielajā piedzīvojumā. Tā kā mūsu automašīna jau tāpatām ir aplīmēta ar dažādām uzlīmēm, mēs esam vēl sagatavojuši tādas uzlīmītes, kurai valstī mēs izbraucam cauri,
to uzlīmi mēs uzlīmēsim uz automašīnas. Tagad mēs esam izbraukuši cauri Lietuvai. Patreiz atrodamies Polijā, Suvalkos. Polijas uzlīmi mēs līmēsim. Tad, kad mēs būsim izbraukuši cauri Polijai, tas būs rītā, jo šodien mēs pa nakti paliksim Polijā. Un tad pirmā uzlīme jāmēģina kaut kur uzlīmēt. Daudz maz taisni vismaz jācenšas. Tā. Pirmā uzlīme. Pat sanāca daudz maz. Yes! Lietuvai esam tikuši cauri. Nākamā mūsu iekarojamā valsts Polija. Nu ko, labrīt no rīta. Šodien mums ir pirmā pilnā diena, tā teikt, ārzemēs. Ar šo džipu esam izbraukuši jau lielāko daļu Polijas. Tad esam pārbraukuši Lietuvai, esam nedaudz aiz Krakovas. Mēs esam patreiz starp Krakovu un Zakopani, un pats interesantākais, ka šo viesnīcu vakar atradu kā vienu no lētākajām bookingā ar visu to, ka piedāvā arī brokastis. Un braucot jau tūmā klāt, es atcerējos, ka šajā viesnīcā mēs palikām arī ar Evitu un bērniem, tad, kad mēs braucām uz Slovākiju braukt ar riteņiem. Bet, nu, ko es varu patreiz pateikt? Džips mums strādā lielīt, protams, neko nedrīkst, bet viss ir kārtībā. Degvielas patēriņš viņam īstenībā ir ļoti mazs. Ir apmēram 20 litri gāze uz 100, bet ņemot vērā, kā viņš ir uzkrauts, cik daudz mēs esam salikuši mantas, ņemot vērā viņu lielo 5-7 hemiju motoru, īstenībā tas tiešām ir ok. Protams, mēs arī netrakojam, mēs neskrienam, mēs braucam uz robežās starp 100 un 120. Šodienas plānos mums ir izbraukt cauri visai Slovākijai, iebraukt Ungārijas tātad galvaspilsētā Budapeštā, pārbraukt, protams, pāri upei, apstīties gan Budu, gan Peštu, un tālāk doties uz Balatonu, un iespējams mēs jau laicīgi šodien būsim pie Balatona, atradīsim kādu kempingu, apstīsimies, kā tur ir ar mājiņām, bet varbūt šodien būs jau pirmā diena, kad mēs jau izmantosim un izmēģināsim savas teltis un gulēsim teltīs. Bet, nu ko, tagad dodamies uz pirmo benzīntanku, skatieties, saulīt, cik augstu, tad mēs atļāvāmies šodien pagulēt un dodamies tālāk. Plāni kā vienmēr mums lieli, tikai ja tas viss arī notiktu pēc plāna, būtu ļoti labi. Bet varbūt tad tas vairs nebūtu tik interesanti. Lai kur arī mēs dotos, Latvijas garšai ir vienmēr jābūt līdz tādai mums tērvets ūdens. Nav viena pudelīte vai vairākas, tās ir tiešām daudz. Tā ir pilna šī aizmugurējā kaste, tur ir viss tikai ar tērvets ūdeni. Un, protams, ne tikai tērvets ūdens, tā ir Latvijas garša, lai veldzētu slāpes, bet līdz mums ir arī tērvets alus. Un tērvets alus, tas ir svētki priekš latviešiem. Un savus svētkus mēs uztaisīsim kaut kur augstu kalnos Albānijā, pie ugunskura ar lielisku skatu, ar vietējām albāņu desiņām un tērvets alu. Kas var būt vēl labāks? Vēl joprojām esam Polijā. Šodien kaut ko mums neripo uz priekšu, neiet tie kilometri. Ja mēs braucam pa mazajiem celiņiem, mēs bijām iebraukuši Zakopanē, mums vajadzēja iebraukt gan veikalā, gan benzīntankā, uzpildījām degvielu, uzpildījām gāzi. Šeit gāze maksā apmēram 65 eiro centi par litru. Mēs uzpildījām pilnu bāku 95 litrus pār 61 eiro. Bet tagad braucam gar Zakopani, gar skaistajiem kalniem. Drīz iebrauksim jau Slovākijā. Pārbrauksim visai Slovākijai pāri un dodamies Ungārijas galvaspilsētas virzienā. Te riktīgi daudz vietas vispār ir. Izskatās droši vien, ka te ir liels bardaks viss te pie kājām. Bet īsti, ja kaut ko te sadara pareizi, tad var mierīgi gulēt kā īstā gultā. Varbūt bišķiņ pietrūks vietas, kad ir daudz mantas, bet es vienkārši lielāks par Odēsu, tāpēc man tā liekas, jā. Bet ir ok. Esam izbraukuši vēl vienai valstī cauri. Un mums kož Slovāku iebrucēja kaut kādu, viņam nepatīk, esam iebraukuši viņu valstī. Tā esam izbraukuši Polijai. Šeit jau ir viena uzlīmīte, un tā ir Lietuva.
Un tagad mēs uzlīmēsim vēl blakus Poliju. Nezinu, protams, cik taisni man tas sanāks. Slovākiju mēs varam saukt jau par savām otrajām mājām. Esam filmējuši gan augstos tātrus, gan slēpošanas kurortu Jasna. Esam bijuši gan ziemā, gan vasarā. Esam staigājuši ar kājām pa kalniem un braukuši ar velosipēdiem. Visas šīs sērijas varat redzēt mūsu YouTube kanālā Ceļot bez robežām. Braucam un ārā paliek arvien siltāks un siltāks. Patreiz ir 27 grādi. Jūtam, ka mēs tuvojamies dienvidiem. Mēs braucam, protams, dienvidu virzienā un tiešām jau paliek kārs 27. Un jūtam, ka kaut kas mūsu auto nav kārtībā ar klimu. Kaut kas īsti nepūš, it kā motoriņš rūc, bet īsti līdz galam viņš kaut kā mums ārā to augstumu nedod. Skatīsimies, apstāsimies kādā pārkingā, kaut kur ap maliņām. Pamēģināsim varbūt izņemt salona filtru ārā, varbūt tam kaut kas mainīsies, jo ja vēl daži grādi klāt un tiešām šitā pūtī, tad tas baigi mums nelīdzēs ar to vērsumu. No ārā ir baigākais karstums, reāli visu laiku svīstam. Mēģinam jau kāds 10 minūtes, Larijs mēģina kaut ko salabot ar mūsu kondicionieri. Nezinu, kā viņam tur veicās. Bijām domājuši, ka ir jāizņem ārā salona filtrs, bet izrādās viņam laikam nemaz nav iekšā. Bet no te tagad var redzēt, cik mums aizmuguri ir nosēdusies. Dēļ tā, ka te tās daudzās mantas mums ir pielikts pilns. Šis viss ir nosēdies. Cerams, izturēs mūsu kalns un cerams, ka mums nebūs ļoti liela akmeņa jāpārvar vai kaut kādi kalni. Vai visstrakākais, ja kāds grāvis ir, kad iebrauc iekšā un aizmuguri var atspiesties vai kaut kur pieķerties. Bet nu labi, cerams, ka drīz varēsim atkal kustēt tālāk, jo pēc apmēram stundas mums ir paredzēts, ka mēs iebrauksim jau Ungārijā. Hei, Larijam tomēr sanāca sataisīt mums kondicionieru klimu. Mums tagad pūš, mums ir vēsi šeit mašīnā. Pasvīdām. Nu, tagad varēs pačušķēt forši vēsumu. Jā. Tikko uzpildījām gāzi Slovākijā netālu no Ungārijas robežas, un cena ir 0,599. Degvielas maksā kaut kur patreiz līdzīgi, visu, ko esam redzējuši. Varbūt dīzels ir bijis šeit nedaudz lētāks, bet gāze šeit ir diezgan lētāka. Ir laiks pielikt vēl vienu uzlīmi, un tas nozīmē, ka mēs esam izbraukuši vēl vienai valstī cauri. Un mēs esam tikko izbraukuši cauri Slovākijai un stāvam te padām pie zīmes, ka šeit sākās Ungārijā. Un mēs līmējam uz savas auto jau 3. uzlīmi. Pat sanāca. Tīri smuki sanāca. Pat taisni daudz mums ir sanāca. Es pats pa sevi brīnos īstenībā. Lietuva, Polija, Slovākija. Un tā mēs te turpināsim šeit, apkārt te pāri jumtam. Patreiz ir pulkstenis jau gandrīz 4:30. Neesam vēl ēduši šodien pusdienas. Ļoti cerējām mēs uz ungāru gulašu zupiņu, un to tagad arī brauksim, mēģināsim atrast kādu foršu kafejnīcu. Ārā ir silts, ir karsts. Vēl vairāk jūtās, ka mēs dodamies uz dienvidiem, bet ļoti arī gribās ēst. Tā kā nekavējamies, dodamies tālāk un braucam pusdienās. Netālu no robežas esam iebraukuši Ungārijas vienā no pirmajām pilsētiņām, kur mēs esam atraduši tādu īstenībā diezgan simpātisku kafejnīcu, restorānu kafejnīcu. Un esam pasūtījuši sev šādus spainīšus ar gulašu zupu. Jo vispār gulašu zupa viņa nāk no Ungārijas, un mēs tagad aidīsim ungāru gulašu zupu, bet to, ko es esmu pagaršojis, manuprāt, kaut kur es esmu ēdis garšīgāku. Vai tikai pat gulašu zupa nav bijis garšīgāka pie mums Latvijā. Ungāri, ja jūs gribat uzlabot savu prasmi, gatavot zupu, atbrauciet uz Latviju. Mēs jums pamācīsim un iemācīsim, mūsu labākie pavāri iemācīs jums pagatavot labu ungāru gulašu zupiņu. Nu, ņem no otras puses, ņem nāzi, tev taču nāzes ir griez no sāna nost, un tas tu nevar muti atvērt kārtīgi. Tev tā porcija būs mums uz 3 tā kā vajag. Atnesam mums vienu tādu porciju uz 3. Tur ir izskatās 2 kg rīsi, kaut kāda gaļiņa nedaudz, sēnes
Un arī free kartupeļu šeit ir. Nu, nekas īstenībā daudz šeit nav, bet ar tiem rīsiem, ka apakšā viņus palika tik daudz, izskatās, ka šeit ir ļoti daudz. Budapešta ir ļoti skaista pilsēta, un ir nācies to redzēt gan dienas, gan arī nakts laikā. Iespējams, vakarā, kad sadegtas visas gaismas, pilsēta izskatās vēl burvīgāk un romantiskāk. Izbraucot cauri šai pilsētai, sapratām, ka šeit nāksies kādu reizi atgriezties un izbaudīt ilgākā laika posmā. Šī arī ir viena no tām Eiropas pilsētām, kur braukt nogaršot gardus ēdienus, kā arī porcijas šeit ir ļoti lielas, tā kā jebkuram gurmānam iesakām Budapeštu. Atcerieties, kad no rīta vēl teicu, ka vakarā dzīvosim kādā mājā pie Baltona ezera. Izrādās, tā māja ir pašiem jāceļ, un tā ir mūsu telts. Bookingā bija rakstīts 6 gultas vietas, bet īstenībā mums tiek piešķirts zemes gabals, uz kuru var uzcelt teltis un gulēt 6 cilvēki. Nu, tā mums te klājas, ja nemākam pareizi izlasīt. Jā, sākumā, kad mēs sapratām, ka mums šeit būs jādzīvo, bija sākumā diezgan liela panika. Vistrakākais bija tie knišļi, kas apkārt ir. Otrs ir tiešām tie cilvēki, kas apkārt šeit ir. Viņi ir ļoti daudz. Un ja tu brauc uz kādu mājiņu, kur tu esi pārliecināts, ka tev tulītām būs kādā gultas vieta, ka tev būs duša un tualete tepatām, tad atbrauc un tev ir vienkārši plika paļauja. Protams, ka mēs braucam izbraucienā, lai mēs dzīvotu pie dabas. Bet mēs negaidījām, ka mums vajadzēs izkraut mūsu salikto puzli un lego nakts laikā, ka mums vajadzēs saprast, kas šeit atrodas naktī. Šis ir mums tāds liels pārbaudījums, un es tā domāju, ja mēs esam šo izturējuši, tad Albānijas kalniem mēs esam gatavi, jo Albānijā, protams, skati būs daudz foršāk, apkārt nebūs tādu cilvēku tik daudz. Ļoti ceram arī, ka šo kništu, kas te ir šovakar, arī tāda nebūs. Kaut gan mums brīdināja, ka Albānija esot pavisam maziņi, kas arī koši. Labums ir tas, ka šie kništi ir ļoti daudz, bet viņi nekoši. Patreiz mēs malkojam līdz paņemtos ukru gaļas gata konzervus. Gati, paldies par konzerviem, ir ļoti garšīgi. Mums ir tomātiņi. Operātori mamma ir iedavusi tomātiņu. Mums ir Latvijas rupmaizīte. Mums ir tērets ūdentiņš, ko padzersim vēlāk. Bijām ieskrējuši nopirkt ātri augstu āliņu, tepat no vietējām veikalā uzspējām pēdējā minūtē. Tas laikam ir arī tas, kas mūs izglāba un sapratām, ka ne viss ir tik slikti, kā sākumā domājām. Var arī pabaudīt arī tādā vietā šo. Rodis jau ir iekārtojies savā teltī. Šī kopā ar Rodi mums būs pirmā nakts. Rodis jau vienreiz ir gulējis, es vēl neesmu. Paldies Vīkemper par šo iespēju izmēģināt, izbaudīt un saprast, kā ir dzīvot šādā teltī, kas ir uz jumta. Un droši vien, ka pabaudīsim nedaudz vakaru, cik nu viņu var pabaudīt, paēdīsim un dosimies pie miera. Un rītā no rīta jau parādīsim, kā šeit izskatās dienas laikā. Labrīt no rītā. Šis ir mūsu pirmais rīts. Esam patreiz Ungārijā pie Balatona ezera. Esam ļoti tuvu pie Balatona ezera. Es no rīta varēju no teltas skatīties ārā pa savu tā saucamo logu un skatīties uz Balatonu. Te gaišāks palika. Bet patreiz mēs izmēģinām, kā ir pagatavot brokastis uz šī griliņa, ko mums Vīkempers iedeva līdzi uz gāzi. Pieslēdzām un te tāda čuguna panniņa ir. Izcepsim desiņas, pamēģināsim izcept arī olas. Rodis vēl augšā nedaudz krāsas, bet mēs speciāli nolikām šeit, lai dūmi iet tur un lai viņš sajustu to desu smaržu, lai viņš celtos augšā.
Ziniet, kas ir pats grūtākais pagaidām pierast pie tā, ka katru rītu mums nāksies kārtot šo mašīnu, visu to bagāžas nodalījumu, visu to daudzās mantas, kas ir. Bet ja es domāju, šo 5 dienu laikā mēs iemācīsimies pareizi visu sakārtot, sapratīsim, kuras mantas ir jāliek priekšā, kuras aizmugurē, kuras mums vairāk vajadzēs, kuras nevajadzēs, kuras ir pusdienām, kuras ir brokastīm, un iemācīsimies varbūt tām ātrāk arī telti savākt. Es domāju, ka mēs to izdarīsim daudz ātrāk. Es uzņēmu laiku šodien. No tā brīža, kad es izkāpu no telts, ir pagājuši 2 stundas un 20 minūtes. Bet Arturs teica, ka, lai viss būtu kārtībā, lai visa raita ritētu, ir vajadzīgi pusstundas laikā tas viss jāizdara. Bet, varbūt mēs arī to iemācīsimies, centīsimies, ka katru dienu tas notiksies daudz ātrāk. Bet tagad aizējam, nopeldēsimies Baltonu ezerā un jau dosimies tālāk uz Sloveniju. Ar vienu vakaru un vienu rītu mums šajā kempingā pietika, un ja man jautātu, vai es gribētu šeit uzturēties ilgāk, atbilde laikam būtu nē. Bet visa ceļojuma laikā mēs jums parādīsim vēl kempingus, kur noteikti gribētu uzturēties pat ilgāku laiku. Šo Baltonu ezeru Ungāri uzskata par savu Ungārijas jūru. Viņiem izejas uz jūru nav, bet viņiem toties ir ļoti liels ezers. Kā jūs redzat, apskatieties, mēs esam cik tālu ezerā un cik sekls ir. Šis ir jau kāds 3. vai 4. sēklis no krasta tik tālu, tāpēc arī viņš ir kā jūra. Šeit ir arī smiltis, smilšains grunts, tātad dibens, un šeit var tiešām baudīt atpūtu. Ungāri ir ļoti iecienījuši, un ne tikai Ungāri, kā mēs redzējām, mums blakus dzīvoja poļi, dzīvoja austrieši, vācieši. Mēs samaksājam par šo vietu, kur mēs palikām pa nakti, 71 eiro. Tātad telts vieta 4 cilvēkiem ar visu mašīnu ir 71 eiro. Es neteikšu, ka tas ir baigi lēti un ka tas būtu baigi izdevīgi, bet, skatieties, cilvēki kempingā ir pārpildīts. Nopeldējušies Baltonu ezerā un pēduši pirmās gatavotās brokastis, esam gatavi doties ceļā, un šodienas uzdevums ir tikt līdz Slovenijas pilsētai Koperai, kur dzīvo mūsu draugs Saimons, un viņam esot kāds pārsteigums priekš mums. Ceļā uz Koperu nācās arī pastāvēt vairākos sastrēgumos, un vienā no tiem sapratām, ka mūsu kondicionieris atkal vairs nepūš vēso gaisu. Kondiškins izbeidzās. Tuvojamies vairāk dienvidiem, bet kaut kas mūs sāk pievilkt. Ļoti ceram, ka drošinātājs, bet patreiz nevaram atrast. Vajadzētu dabūt 2 vadus un palaist pa taisno, pārbaudīt, vai tas ventilators vispār griežās. Varbūt jāuzliek brīlītes, tā es izskatīšos gudrāks, ka es kaut ko vairāk varbūt saprotu. Saprat? Saprotu, tur ir 2 kabeļi. 2 trubas. Esam izbraukuši vēl vienai valstī cauri, un tā ir Ungārija. Mūs gandrīz Ungārijas mušas vai Ungārijas dunduri atstāja pie sevis, gandrīz mums apēda. Bet toties, Budapešta ir ļoti, ļoti skaista pilsēta, ļoti skaista galvaspilsēta. Noteikti tur kādreiz vajadzētu atgriezties, ja jūs neesat bijuši, tad atbrauciet. Galvenais, ka Budapešta ir jāredz gan dienā, gan vakarā, gan naktī, kad viņa ir izgaismota. Tādēļ mēs ar diezgan lielu prieku īstenībā uzlīmējam arī Ungārijas uzlīmīti uz sava auto spārna. Lūk, mums jau ir Lietuva, Polija, Slovākija un Ungārija. Esam atkal nobraukuši aptuveni 400 km. Uzpildījām vakar Slovākijā, esam izbraukuši visu Ungāriju. Esam izbraukuši cauri visai Budapeštai un esam netālu pavisam tikko iebraucam Slovenijā. Un tagad atkal pildam gāzi, un gāzes cenas šeit ir 87,7. Slovākijā mēs pildījām pa 59 centiem, šeit ir 87, tātad gandrīz 20 centi. 30 centi gandrīz dārgāk.
tiešām bišķi karsts ir. Un sevišķi, ja vēl kondicionieris nestrādā, tad ir pavisam karsts un muguri ir pilnīgi slapja. Un neko cerams, ka rītā, ja mēs uzpildīsim kondicionierī gāzi, tad mēs varēsim izbaudīt atkal vērsumu mašīnās. Jo kalnos mēs braucām, bija 30 grādi. Nobraucām lejā un te jau ir 36 grādi un bez kondicionieru braukt, tas tiešām ir traki. Tikuši līdz Slovenijas pilsētai Koperai, pirmais, ko darām, iebraucam uzpildu stacijā, nomazgāt ungāru mušus, sagaidām Saimonu un sekojam viņa auto, braucam augšā kalnos, kur mūs sagaida kas īpašs. Esam beidzot tikuši mēs līdz Slovenijai. Pēc navigācijas mums bija paredzēts, ka brauksim tikai kādas 5 stundas, bet atbraucām 7 vai 8 stundas. Kopā esam nobraukuši vispār 9 stundas. Mēs esam atbraukuši uz Slovenijas pilsētu Koperu. Mēs esam satikuši savu draugu Saimonu, viņa sievu Taņu, un mēs esam tagad atbraukuši pie Taņas vecākiem uz mājām, uz vakariņām. Viņi esot kaut ko speciāli pagatavojuši mums vakariņās un esot arī sagatavojuši kādu vietējo dzērienu. Bet mēs atrodamies tādā ļoti interesantā vietā. Pusstundas attālumā no Koperas kalnos augšā. Tagad līdām sēdīsimies pie galda, ēdīsim kopā ar viņiem vakariņas un tūlīt parādīsim arī jums, ko viņi ir sagatavojuši mums, jo pirms mēs braucām šeit, mēs ar Saimonu bijām sazinājušies. Viņš teica, ka, kad jūs atbrauksiet, būs vietējais ēdiens, tādu, ko viņi vietējie šeit Slovenijā ēd, un šeit kalnos esot kāds īpašs speciāls ēdiens. Šis ir Saimons. Čau! Mēs ar viņu iepazināmies, un viņš ir Slovenijā tas cilvēks. Ja jūs izdomājat braukt uz Sloveniju, vai jums arī ir doma braukt uz Itāliju vai Horvātiju, varat sazināties ar Saimonu, un viņš jums noteikti palīdzēs organizēt kādu tūri vai ceļojumu šeit Slovenijā. You just say only yeah. Yeah. And now, welcome drink. It's Arori and it's? Žižola is... Pirmais mēs mēģinām līķiet no tādām mazām ogām, kas augot tikai šeit, Istras reģionā. Nu ko? Priekā. Alkohola lietošana ir kaitība jūsu veselībai. Pārmērīga alkohola lietošana gribēju piebilst. We say priek, no? Priekā. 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 Okay. Priekā. Wow! He made it. Very good. Thank you. You must make Istran moonshine. bigger portions and send to Latvia. Good business. For London. Next time for Baltūru. Yeah. Izrādās, mums tagad būs nedaudz jāuzsēd starterīts un pats galvenais. Viss, kas šeit patreiz ir uz galda, viss ir taisīts šeit pat mājās. Es arī nedaudz ieskatījos, protams, virtuvē. Es redzēju, ka ir maize. Es uzprasīju arī maizi. Šeit patām ir gatavota cepta. Bet šeit, ko uz galda redzēt gaļa, speķis ar tādu vītinātu gaļu un desu, tas viss ir ražots te patām gatavots mājās. Šajās mājās saimnieki šeit ir gatavojuši. Ir tomāti un olīves un siers. Tas arī viss šeit pat mājās ir gatavots šajā nelielajā ciematā. Tā kā mēs visu šo pagaršosim, uzēdīsim. Tad mēs iesim šeit pat lejā kaut kur mežā esot neliels ezeriņš ar ūdenskritu. Mēs aiziesim līdz turienei, un tad mēs nāksim apakaļ un būs galvenais ēdiens. Ja jums nav šāds auto, ar ko doties ceļojumā, vienmēr var atrast kādu uzticamu ceļojuma aģentūru, kā piemēram S-Travel, un doties kopā ar viņiem uz tuvākām un tālākām zemēm. Atnācam it kā līdz ūdenskritumam. Protams, tajā laikā, kad ir lietus un kad ir droši vien, kad ir pavasaris un kad ir ūdens, tad šeit ir ūdenskritums, šeit ir tāds dīķis. Un šeit viss, kas nāk pāri, aiziet patām pa upīti, aiztek projām. Bet, droši vien tajā laikā, kad šeit tek ūdens, izskatās ļoti skaisti, tāda klīns. Pirms vakariņām mūs visus pavadīja liela ekskursija uz ūdenskritumu. Tagad mēs saprotam, kādēļ mūs vispār ieveda tajā mežā nakts tumsā. Izrādās, šī pasta nav pirkta veikalā. Šo pastu gatavoja šeit pat saimniece, kas man sēž blakus. Viņa šo visu pagatavoja. Viņa visu to taisīja speciāli, lai mēs varētu paēst vakariņas. Tādēļ tas viss nenācās ļoti viegli, nenācās ļoti ātri. Un es nevis laikam, bet noteikti es pirmo reizi ēdīšu
mājās gatavotu pastu, jo vienīgā pasta, ko es esmu ēdis, tā ir pasta, ko varam nopirkt veikalā. Ko Rodis var pateikt? Ir garšīgi? Nenormāli garšīgi. Man ir grūti ar ko salīdzināt, jo labas kvalitātes pastu es nezinu, vai iespējams jau, ka Latvijā var dabūt, bet es neesmu tāds baigās pastas cienītājs, un tādēļ es nezinu, kur īsti var dabūt tādu labu māju. Nerunāsim par mājās ražotu pastu, bet vispār par pastu. Bet šeit, ja ir mājās ražot, nu jā, tas ir kaut kas pavisam savādāks. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanarijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz graznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Labrīt no rīta! Šorīt mēs esam pamodušies šeit Slovēnijas laukos, un pirmais, ko mēs redzējām, iznākot pa durvīm, ir, protams, šis burvīgais skats, kas man ir aiz muguras. Meži, noauguši meži kalnos. Saimnieki ir uzklājuši mums lielisku galdu brokastīm. Pašcepta maize, pašu taisītas sieras, pašu taisīta gaļiņa, pašu taisīta zapte, ķižu zapte, tā kā mūs šeit lutina. Un viennozīmīgi zinu, kad uz Slovēnijas gribētu atgriezties uz ilgāku laiku, lai varētu tā kārtīgi šeit visu uzfilmēt un parādīt, protams, arī jums. Bet ko tagad labu apetīti jums, labu apetīti mums, ēdam brokastis un dodamies uz servisu ar lielu cerību, ka servisā mums salabos auto un mēs tālāk turpināsim ceļu jau ar strādājošu kondicionieri. Kā saka, dzīvē vajag ko ļoti vēlēties, un tas piepildīsies. Un arī mums ar Rodrigo šī vēlēšanās par atgriešanos Slovēnijā piepildījās, un jau nākamais ceļojums mums būs tieši uz šo valsti. Slovēņu brokastis paēstas, virši kafija padzerta, burvīgie rīta skati izbaudīti. Tagad ar lielu cerību braucam uz servisu, kur Saimons sarunājas, lai paskatās mūsu kondicionēšanās sistēmu. Esam atzinuši savu auto uz servisu. Kaut kur viņš tur dziļāk laikam iekšā ir. Mēģinās sataisīt mums kondicionieri. Ārā jau ir tikai 10 no rīta, bet jau ir 31 grāds. Tā kā, ja nestaisīs kondicionieri, būs traki. Labi, izsvīdīsim. Pirtī būs, var teikt, pirtī, tad mēs būsim vairāk kā 2 nedēļas. Katru dienu būsim pirtī, bet ļoti ceram uz to, ka slovēņu meistari māk un zina, ko viņi dara. Ja arī viņa ietu kaut tikai nedēļu vai 2 nedēļas, tas arī būtu labi. Bet pagaidām pēc viņu sejas izteiksmēm kaut kā neizskatās, kad ir perfekti. Tūlītām īstenībā to redzēsim. Vienmēr sakot, esot sataisījuši, ir piepildījuši klāt papildus 40 gramus un tagad strādā. Bet viņi saka, ka kaut kur laižot to gāzi nost. Varētu būt, kad atgriezīsimies mājās, tad varētu būt, kad ir jāpāriet visai sistēmai pāri, jo viņi mēģināja ielaist iekšā arī krāsu un apstīties, kur kur ir noplūde, bet viņi to noplūdu neatrada. Tātad esot ļoti maziņa šī noplūde. Iespējams, kad ir liekot kopā, viņi saka, varbūt kāda blīve līdz galam nav uzlikta vai kaut kas nepareizi uzlikts. Bet esot tik maza noplūde, kad viņš saka, varētu būt, ka 2 nedēļas izturēs. Bet mums arī vairāk pa 2 nedēļām nevajag atgriezties mājās. Mājās jau būs rudens un mājās būs vēsts. Tā kā pats galvenais, lai viņa strādā šeit, un pats galvenais, kad viņa ir tiešām sākusi strādāt. Priecīgi par salaboto kondicionieri dodamies uz Koperas centru. Saimons ir gatavs parādīt vecpilsētu, bet cik ilgi darbosies kondicionieris, tas nu gan nav zināms. Saimons mums ir atvedis uz Koperas centru. Iesim tagad Koperas vecpilsētā. Viņš teica 20-25 minūtes, iziesim aplīti, apstīsimies, kas šeit skaists un interesants, un dosimies jau tālāk uz Itāliju. Šis ir vairāk kā 500 gadus vecs ieejas pilsētā un vienīgās ieejas pilsētā. Kādreiz, ka pa šito ceļu jāja ar zirgiem, tad pa taisno pa tiem lielajiem vārtiem iejā iekšā ar zirgiem, bet pa mazajiem tie, kas ir, ko var redzēt, tur iegāja cilvēki iekšā, gājēji.
Un tad šīs divas ir vienīgās ieejas šajā vecajā pilsētā, vecajā Koperā. Pat cik šī bija vienīgā ieeja, šeit visapkārt bija jūra. Šeit bija tāds tā kā tilts, kā es teicu, ceļš tilts, tāds, pa kuru te jāja iekšā zirgi vai nāca cilvēki. Un visa Kopera bija, visa apkārt Koperai bija jūra un pati Kopera bija sala. Tā kā es biju domājis, ka tas bija daudz tūkstošus gadus atpakaļ, bet izrādās tas bija 18. gadsimtā. Strūkla, ko jūs tikko redzējāt, viņa arhitekts ir itālis. Un arī viss mājas, viss ēkas, kas šeit ir būvēts tātad 18. gadsimtā. Un viss šis ir itāļu stils un ļoti, ļoti līdzīgs kā Venecijā. Esam atnākuši uz Saimona iecienītāko pizzeriju. Viņš saka, viņš šeit ēdot katru dienu. Viņam esot patām netālu ofisu. Un īstenībā šeit tiešām, kā viņš saka, ir lēti, garšīgi. Un mēs samaksājām par 5 pizzas šķēlēm un par 5 kolām. Samaksājām 17,50. 10 eiro bija par dzērieniem un 7,50 par pizzām. Nesen mēs samaksājām 17 eiro par 3 ūdeņiem un 2 maziņajām kolām. Tur, kur mēs gaidījām automašīnu, tā kā šeit tiešām priekš Slovenijas par 17 eiro, kad var paēst 5 cilvēki, uzēst un padzerties, tas tiešām ir lēti. Ir garšīgi? Riktīgi. Rodim atkal riktīgi. Kad viņam ēsti gribās, viņam vienmēr riktīgi, labi garšīgi. Es nezinu, vai itāļi ir iemācījušies no Slovēņiem vai Slovēņi no itāļiem. Bet tiešām pizza ir garšīga. Mēs patreiz atrodamies uz Ševļarska ulica. Tulkojumā tas nozīmē kurpju iela. Šeit uz šīs ielas gan vienā, gan otrā pusē ik pēc 5 metriem ir kāda kurpju ražotne, kur taisa kurpes, lielāka vai mazāka, un tādēļ šī iela arī tiek nosaukta Kurpju iela. Kā jau minēju, šeit Slovenijā mēs jau pavisam drīz atgriezīsimies. Tādēļ par Koperu izstāstīsim nākamajā reizē. Bet tagad Saimons grib mūs aizvest ekskursijā līdz kaimiņzemei Itālijai. Viņš sola parādīt ko ļoti skaistu. "15 minūtes un esam Itālijā. Klimata kontrole vēl strādā, tādēļ ļoti patīkami un komfortabli baudīt skaistos Itālijas piekrastes skatus, zinot, kad ārpusē ir plus 39 grādi. Esam atbraukuši uz Itālijas pusi un patreiz atrodamies pilsētiņā Trieste. Šeit mēs varam redzēt, tur apmēram aiz tiem kuģiem ir Horvātija. Tajā virzienā ir Slovenija un šeit patreiz mēs esam Itālijā. Mēs esam atbraukuši uz Miramare pili. Viņi tūlītām tepat aiz stūra būs un pēc TripAdvisora vērtējuma viņi ieņem 2. vietu skaistākajām pilīm Itālijā. Aiziesim, apstīsimies. Ja esam tik tuvu šajien atbraukuši, tad noteikti, protams, ir jāredz. Tādēļ aiziesim, apstīsimies, kāda izskatās viena no labākajām, viena no skaistākajām pilī vispār visā Itālijā. Miramāres pils atrodas Itālijā pie Triestes pilsētas Adrijas jūras krastā. Tā tika uzcelta 19. gadsimtā Austrijas erzhercogam Maksimiljānam un viņa sievai Šarlotei. Pils ir celta baltā akmenī un apvieno romantisma un neogotikas arhitektūras stilus. Tu ieskauj plašs un skaists parks ar eksotiskiem augiem, ko Maksimiljāns atveda no saviem jūras ceļojumiem.
Mūsdienās Miramāras pils ir muzejs un viens no populārākajiem apskates objektiem reģionā. Lai arī Maksimiliānam bija skaista pils, skaista sieva, liktenis nebija viņam labvēlīgs. Gadus vēlāk viņš kļuva par Meksikas imperatoru, bet tika gāsts un sodīts ar nāvi. Ir ļoti iespaidīgi, ļoti tīri, ļoti sakops un ļoti iespaidīga pils pašā jūras krastā. Miramāre, viena no skaistākajām pilīm, mēs to tagad varam apliecināt, tiešām tā tas ir. Kaut gan neesam redzējuši arī daudz citas pilis, bet to, ko redzējām šeit, mēs esam pārliecināti, ka šī tiešām ir skaista un noteikti, ka var sacensties ar visām pārējām. Esam gatavi uzlīmēt uzreiz 2 uzlīmes, tādēļ, kad mēs bijām Slovenijā, mēs iebraucām Itālijā. Un mēs bijām Itālijā, un mēs izbraucām atkal no Itālijas un atkal iebraucām Slovenijā. Bet, kā jau teicām, mēs uzlīmējam uzlīmi, kad mēs esam izbraukuši šo valsti. Tātad Slovenijas uzlīmi arī mēs droši varam uzlīmēt, jo mēs izbraucām šo valsti. Aizvedam atpakaļ mūsu draugu Saimonu uz Sloveniju, atvadāmies no viņa un dodamies tālāk. Mūsu mērķis šodien ir iebraukt Horvātijā un atrast kādus apartamentus, kur pārnakšņot. Bet tā kā pat reiz ir vasara un karstākā sezona, tad noteikti nebūs viegli. Bet mums tomēr paveicās. Piestājuši ceļa malā pie kāda veikala, tiekam pie apartamentu 2. stāvā, un kā no rīta izrādīsies, mums ir ļoti paveicies. Kad pa dienu esam nobraukuši daudzos kilometrus, protams, esam saguruši. Esam saguruši no karstuma, jo automašīnā mums nestrādā kondicionieris. Esam saguruši no tā, ka nevaram atrast sev apartamentus. Un tā vien atceramies visu laiku hotelu Jūrmalas spā, mīksto gultu un lielisko spā centru, kur ir augstais baseins. Kā gribētos tajā tagad iekrist. Nu ko, Rodrigo, noslēdzošais vakars Latvijā. Dodam uz pilnu klapi? Tiešām uz pilnu klapi? Jū! Juhu! Es ceru, ka Albānijā man ar šādas platītas katru vakaru Rodi, tu man taisīsi. Rodi, cēlies! Tā diena ir klāta! Uz redzēšanos, mēs uz Albāniju! Oho! Cik smalki ūdens zils. Apsties tur. Varētu aiziet nopeldēties. Tā kā Jā, vakar pa nakti to mēs neko neredzējām. Mēs pa nakti tikai nojautām, ka tur ir kāda sala. Bet tagad mēs redzam, ka tur ir sala bez neviena koka. Nē, kur ir galā, ir kaut kāds zaļumi. Bet te vispār viss tā kā tūkstnesis. Ja jau mums ir paveicies šo nakti dzīvot tik skaistā vietā, tad noteikti jāizbauda arī pelde šajā dzidrajā un zilganzaļajā ūdenī. Steigties mums nav kur un Albānija nekur nepazudīs. Bet ar apartamentu tiešām mums ir paveicies. Tik plašs un ar vairākām istabām atrast nav viegli. Mūsu operators vispār šo nakti izvēlējās pārlaist uz balkona divānā. Kad esam atveldzējušies jūrā, viss mantas salikuši, varam turpināt savu ceļu un baudīt Horvātijas piekrastes skaistos skatus. Turpinās mūsu 5. ceļojuma diena, un šodien iespējams, kad ir skaistākā diena patreiz no visām. Protams, arī Kopera bija ļoti skaista, arī bija Budapešta ļoti skaista, un Itālija, Trieste un Miramāra, bet šodien mēs visu ceļu braucam un kaifojam no tiem skatiem, ko mēs redzam šeit Horvātijā. Galvenais, kad mēs neizvēlējamies autobānu, neizvēlējamies lielo autošosei, bet izvēlējamies ceļu gar pašu jūru. Protams, šis ceļš ir
daudz garāks un daudz lēnāks, jo šeit maksimālais apmēram ir, laikam kādā brīdī var ieskrieties 70, bet tas arī viss. Šodien ir 5. diena un sanāk 6. dienas, tas ir rītdienas vakarā mums ir jābūt Albānijā, bet patreiz no tejienes, kur mēs patreiz atrodamies, mums līdz Albānijai, līdz vietai, kur mums jātiekās ar pārējo komandu, ir palikuši tikai 5 stundas. Tā kā kaifojam pa skatiem, kaifojam par to, ko mēs redzam un dodamies uz pilsētiņu Zadaru. Par 5 stundām navigācija mums šoreiz samaloja. Braucam un braucam, bet stundas kā nepaliek mazāk, tā nepaliek. Pa ceļam iebraucam arī Zadarā un izmetām goda apli pa vecpilsētu, kas atrodas uz pussalas un kas ir pilna ar romiešu un viduslaiku laika pieminekļiem. Šī pilsēta ir viena no vecākajām nepārtraukti apdzīvotajām pilsētām Adrijas jūras krastā. Tās vecums ir aptuveni 3000 gadu. Zadara bija nozīmīga pilsēta jau romiešu laikos un vēlāk piederēja Venēcijas republikai. Ilgi šeit neuzkavējamies, jo ir jau pusdienlaiks un gribās ko uzēst. Varbūt viens cept cuciņu? Mēs tagad nopirkām grillētu vistu un vēl grillētu cūku. Es neesmu pat garšojis Horvātijas nekādu grillētu cūku, ne grillētu vistu, bet, kā tēvs saka, kad ir riktīgi garšīgi, un es to ticu. Pēc vakardienas veiksmīgi atrastā apartamenta esam pilnīgi pārliecināti, ka arī šodien mums veiksies tikpat labi. Tādēļ baudām Horvātijas skatus, uzēdam grillētas cuciņas un bez stresa turpinām ceļu. Tikai iestājoties vakaram sākam izmēģināt veiksmi un saprotam, ka šodien mums galīgi neveicās. Kempingi visi ir pārpildīti, viesnīcas pilnas, apartamentu nav. Vienīgās brīvās viesnīcas bookingā ir par 1000 eiro par nakti. Turpinām braukt un esam visas aplikācijās izmeklējuši sev naktsmājas un beidzot vienu apartamentu atrodam. Bet tas jau vairs nav Horvātijā. Pēc garās un nogurdinošās dienas atrodam vēl spēkus aiziet uz pilsētas centru, vai pareizāk būtu teikt noiet uz pilsētas centru, jo mūsu apartamenti atrodas tādā kā kalnā un līdz jūrai ir gabaliņš, ko iet, bet atpakaļ nākot stāvās trepes izsūc pēdējos spēkus. Atgriezušies apartamentos, tūdaļ dodamies pie miera. Vakar visu dienu sākot no Splitas Horvātijā meklējām apartamentus, bet es nezinu, vai šī ir tiešām tā karstākā sezona, vai kā Saimons teica, šeit Horvātijā un tuvākajās valstīs vietās būšot viņiem kaut kādi lieli svētki, ka neviena apartamenta nav brīva. Ja ir brīvas viesnīcas, tad tās, protams, maksā 300, 400, 500 un pat 1000 eiro pa nakti, un tādēļ lēnām garu braucām uz priekšu, meklējām kaut ko interesantu, meklējām, protams, arī, lai ir lētāk, un atradām Bosnijā un Hercegovinā vienu apartamentu, 2 istabu apartamentu, kur bija viena istaba maza, kur dzīvojām ar Rodrigo, otra lielā, kur atkal Lārijas ar Edvardu dzīvoja, arī virtuvīte bija un viss kā nākās. Un vēl pie ieejas durvīm un pie loga aug milzīgs granātu ābolu koks. Vēl viņi nav pavisam gatavi. Žēl, ka nav gatavi, protams, mēs noteikti būtu jau kādu pamēģinājuši, bet tagad mūsu mērķis ir doties uz Dubrovnikiem, apskatīties nedaudz iztaigāt Dubrovnikus, un jau ap 4 mums ir jābūt Albānijā pie viena ezera kempingā un jātiekās ar visu pārējo komandu, tā kā laižam tālāk. Ir sanācis būt Horvātijā un Dubrovnikos 7 gadus pēc bruņotā konflikta beigām.
kad karoja Horvātija ar Serbiju. Braucot pa šo valsts, daudzās vietās vēl varēja redzēt šaušanas pēdas, daudzu māju sienas bija sašautas, daudzos logos varēja redzēt sašautas žalūzijas, uz ielām stāvēja omītes un opīši ar plakātiem rokās, Rūms, Zimmer. Viņi visi izīrēja istabas un apartamentus, un labus apartamentus tajos laikos varēja dabūt pat par $5. Ēdiens bija ļoti lēts, augļi bija gandrīz par velti, Dubrovnikos ēdām vietējā krodziņā par ļoti lētu naudiņu. Bet tagad Horvātija ir tik ļoti populāra valsts turistiem, ka trūkst vietu viesnīcās un apartamentos, viss ir kļuvis dārgs, viss pludmales un kempingi ir pilni ar cilvēkiem. Tādēļ, ja domājat braukt šajien vasaras mēnešos, laicīgi vajag rezervēt viesnīcas un kempingus. Esam pa ceļam atbraukuši uz vienu no populārākajām, ja ne pašu populārāko, un, protams, pašu apmeklētāko Horvātijas pilsētu, un tā ir Dubrovnika. Protams, arī pēc troņu spēlēm, pēc seriāla šie pilsēta ir kļuvusi vēl populārāka, un jau pa lielam šeit cīnās jau ar turismu pieplūdumu. Šeit tiešām ir ļoti, ļoti daudz cilvēku. Daudz laika mums nav šeit iepazīt un redzēt, bet ieiesim vecpilsētā, apiesim apkārt, apstīsimies galvenās vietas, varbūt apstīsimies tādas vietas, ko arī atceramies no troņu spēlēm, bet ārā atkal ir karsts. Savi 32, 33 grādi ir un svīstam ir karsts. Un ejam tālāk, ātrāk kaut kur tikt ēniņā. Ieejot pilsētā, tu sajūties kā nokļuvis filmā. Visas šīs sienas, ēkas, šaurie celiņi starp mājām un torņi, kas paceļās virs ēku jumtiem, atgādina par seniem laikiem un par seriālu. Un iespējams visi šie lielie cilvēku bari šeit ir tikai dēļ populārā seriāla. Uz katra stūra var redzēt Game of Thrones emblēmas un atgādinājums par šo filmu. Patreiz esam pie vienas no populārākajām vietām Dubrovnikos, un tās ir trepes. Ja ievada Googlē troņu spēles trepes, tad parāda šo vietu. Uz šajām trepēm ir filmēta šis seriāls, un tā pati galvenā varone, kas ir viņa šeit iet lejā, manuprāt, pilnīgi kaila. Tā kā, ja jums interesē, kā viņi pastaigājās pa Dubrovnikas trepēm, apstieties šo seriālu. Nu ko, dodamies apakaļ, lēnu garu apakaļ uz automašīnu un dodamies uz Albāniju. Pieliesim ūdentiņu. Ja dienā 3. Ja esam nopirkuši pudelīti, vai arī mums ir līdzi sava pudele, tad var atnākt šeit un uzpildīt dzeramo ūdeni. Un dzeramais ūdenis šeit iet tiešām uz urā. Perfekti. Esam tikko apskatījuši Dubrovnikus, esam ievadījuši navigācijā, ka mums ir jādodas uz Albāniju, uz ezeru, kur šodien tiekamies mēs ar visu pārējo komandu, bet esam iesprūduši nedaudz uz Bosnijas un Hercegovinas robežu. Tad mēs ejam no Horvātijas, iebrauksim Bosnijā, un pēc Bosnijas mēs iebrauksim Melnkalnē, un tad no Melnkalnes Albānijā. It kā ir tikai 4 stundas jābrauc, bet uz robežas jau stāvam kādu pusstundiņu, tā kā noteikti mēs nokavēsim mūsu noteikto laiku, mums 4 ir jāierodās. Toties mēs esam ļoti apmierināti ar to, ko mēs redzējām Dubrovnikos, un tā tiešām ir ļoti, ļoti iespaidīga pilsēta. Un Eģiks aizmugurē jau mums meklē biļetes, kā atgriezties šeit jau rudenī un palikt uz ziemu šeit dzīvot. Viņš teica, gan jau darbu atradīs, tā kā iespējams, ka no Eģika mēs rudenī šķiramies uz gadiņu kādu. Es te nevaru izlemt, kuru te pastu es gribēšu, tad es pametīšu monētu, lai izvēlēties. Kas ir kas, Rod? Augšējais, ja šitā tad būtu pene, ja šitā tad spageti, spageti. Šo spageti atnesa mums nacionālo Bosnijas un Hercegovinas ēdienu. Tā esot cepta teļagaļa ar ceptiem kartupeļiem, salātiņiem, bet Rodrigo mums pasūtīja. Viņš mums ir tāds makaronu un pastas ēdājs. Viņš uzsūtīja makaronus, izskatās ar vistas gaļu. Un tūlīt garšosim. Prasās kaut ko. Sinepīti. Jā, es biju cerējis, ka viņa būs grillēta.
Bet viņi ir tā kā cepeškrāsnī sautāki no tā gara. Bet nav slikti. Cena 12 eiro par šādu porciju. Nav nemaz tik lēta. Vēl tikai jāuzlīmē Bosnijas un Hercegovinas uzlīme, jāizbrauc cauri Melnkalnei, un ja auto izturēs vai neieklusimies kādā meža ugunsgrēkā, kas šeit patreiz plosās visās malās, jau šodien sasniegsim savu pirmo galamērķi. Mēs esam izbraukuši beidzot visas valsts, kuras bijām ieplānojuši, un esam iebraukuši Albānijā. Un tā kā mēs tikko izbraucām no Melnkalnes, tad mēs uzlīmējam šeit Melnkalnes uzlīmīti. Pēc mūsu garā brauciena, nepilnām 6 dienām, beidzot atbraucam uz norunāto tikšanās vietu, kādu lielisku kempingu pie ezera, un satiekam savu komandu. Atvalkam elpu, aizbraucam līdz veikalam, sapērkam dažādus ēdienus, kas būs nepieciešami turpmākās dienas kalnos, un vakar izbaudām jau albāņu mierā. Bet jau nākamajā sērijā beidzot dodamies Albānijas kalnos un izbaudām burvīgus skatus. Lai arī pirmajās stundās sanāk neliela sadursme, tas netraucē šo dienu aizvadīt pilnvērtīgi. Šauri ceļi, kalni, vietējo ciematu ainiņas, izžuvusi upe un pirmais savvaļas kempings uz akmeņiem. Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Gran Canarijā ir viesnīca Monte Feliz, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Gran Canārijas sporta viesnīca Monte Feliz varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Monte Feliz. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Gran Canārijas ēdienu. Monte Feliz – sporta paradīze, kur noteikti gribēsi atgriezties. Servuturu viesnīcas un kūrorti Gran Canarijā – tās ir īstas brīvdienas, ko jūs esat jau sen pelnījuši. Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servuturu hotels un resorts saulainajā Gran Canarijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servuturu enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstamu.